Konflikts Kalnu-Karabahā sāsinājies, saņemta ziņas par diviem bojāgājušiem un vairāk nekā 20 ievainotajiem. Azerbaidžāna šodien paziņoja, ka tās armija ir sākusi militāru operāciju de facto neatkarīgajā Kalnu-Karabahā. Tā esot pret terorismu operāciju un tās mērķis konstitucionālās kārtības atjaunošana. Jau tiek ziņots, ka notiek trieciena Armēnijas un Kalnu-Karabahas armijas objektiem un sprādzien esot dzirdam arī Kalnu-Karabahas galvaspilsētā. Stepenekertā. Jau pievakarē saņemam ziņu arī, ka Azerbaidžāna aicina armēņu separātistus nolikt ieročus. Jā, bet lai jūs zinātu vairāk, studijā esam aicinājuši kolēģi Inu Strāstiņu. Inu, sveicināt. Jā, sveiki, Inu. Tātad šobrīd jaunākā informācija līdz mums bija šāda, kādu arī tikko skatītāji dzirdēja. Ko tu vari teikt par to jaunāko, varbūt papildinot, vai tiešām varam teikt, ka ir reāla kardarbība sākusies? Jā, labvakar, kolēģi, labvakar, skatītāji. Nu, tās informācijas drumstas, ko arī mēs mēģinām savākt par šo reģionu, kas ir patiešām šobrīd noslēgts, jo tur piekļūts, saprotams, ir ļoti sarežģīti, ir, ka tiešām situācija ir ļoti smaga. To, cik plaša ir šī kara darbība, grūti pateikt, bet sprādzieni tiešām ir dzirdami vairākās vietās. Vismaz ir dzirdēti, jā, jūs jau teicāt, ir bojāgājušie un ievainotie. Un ir arī gaisa trauksmes, tātad cilvēki tika brīdināti par iespējamiem uzlidojumiem. Jāteic, ka tā ir kaunaina 9 reizes par Latviju mazāka teritorija, apmēram 100,000 iedzīvotāji. Tā ir arī geogrāfiski ļoti sarežģīts rajons. Un, protams, tas arī apgrūtina, ja ir iespējams palīdzēt cilvēkiem apgrūtina šo situāciju. Tas, kas ir zināms, par ko mēs arī stāstījām pirms kāda laika, ka bija ilgstoša blokāde, bija slēgts nu, tāds vienīgais faktiski tranzīta ceļš no Armēnijas puses, kas Kalnu-Karabahai piegādāja pārtiku, degvielu, visu nepieciešamo, arī šī konflikta dēļ ilgstoši slēgts, un tur vienīgi sarkanā krusta un palīdzības organizācijas varēja tikt, cik nu vien varēja tikt cauri ar šīm kravām un cilvēkiem, tur pat tiešām bija ilgstoši ārkārtīgi smags periods. Es interesējos, kā tagad ir ar šo blokādi. Vēl vakar daļēji tā tika atcelta, bet tā kā ir sākusies šodien šī faktiski kara darbība, šis smagais posms īsti nevar pateikt, vai nu, preces pienāk vai ne, un kas, protams, ir vēl papildus milzīgs sloks Kalnu-Karabahas teritorijai. Tas, ko Inu šodien darīja Armēnija, tā prasīja ANO drošības padomēju un arī Krievijai rīkoties, lai apturētu Azerbaidžānu šo militāro operāciju, kā tā to dēvē Kalnu-Karabahā. Ko tu vari sacīt, nu kādu situāciju, kādu reakciju mēs varam gaidīt? Jā, šobrīd tieši Ņujorkā notiek ANO drošības, ANO ģenerālā asamblē igadējas liels notikums, uz kur ierodas valstu vadītāji. Un patiešām tur ir rosība šajā ziņā. Francijas prezidents Emmanuels Macrons ir sazvanījies ar Armēnijas premjerministru un runājuši, ka jāsasauc īpaša sanāksme veltīta Kalnu-Karabahas situācijai. Man nav šobrīd informācija, vai tā tiks sasaukt, vai jau ir sasaukt, mēs sekojam līdz. Bet arī Vācija ir lūgusi Azerbaidžānu nomierināties un sēsties pie sarunu gada. ANO ģenerālsekretārs Guterres pats ir runājis ar abu valstu delegācijām, kas arī ir pārstāvētas ANO. Nu, šobrīd tas spiediens no starptautiskās sabiedrības puses ir, lai abas puses, Armēnija un Azerbaidžāna, vienkārši sēžas pie sarunu galda un sāk runāt un mēģina šo situāciju risināt mierīgā ceļā. Un Inu, pavisam īsi, no Armēņu puses bija izskanējis līdz šim, ka Eiropas valstis iespējams īpaši konfliktā neiejaucas, jo no Azerbaidžānas tiek pirkta dabas gāze. Vai šie resursi varētu būt iemesls, jo viņi uzskatīja, ka lūk Ukrainai daudz palīdz, bet šajā gadījā Armēnijai ne? Jā, nu, jāteic, ka tiešām no Eiropas Savienības saņem arī resursus no Azerbaidžānas un ir Azerbaidžāna ļoti svarīgs partneris Eiropas Savienībai, bet man jāteic, ka abas valstis ir svarīgas, jo arī gan Armēnija, gan Azerbaidžāna ir Eiropas partnerības dalība valstis. Tās ir tātad valstis, kurās Eiropas Savienība vairāk iegūda, vēlas tās demokratizēt un tās interesēs ir līdztiesīga attieksme. Tā kā es saprotu armēņu pārmetumu, bet manuprāt, Eiropas Savienība šajā ziņā ļoti vēlētos, lai būtu mirs. Tas ir svarīgi arī mums. Paldies, Inu, par šo eksperta viedokli. Tātad apkopojām ziņas, kas šobrīd ir zināms par konfliktu Kalnu-Karabahā, kur patiesībā ir sākusies militāra darbība.